Re, viss ēters ir te! Atbalstīt Latvijas valsts galvenā brīvības simbola izgaismošanu ar mūsu ražotiem apgaismas balstiem ir gods. Tā saka metālražošanas uzņēmuma pārstāvi, kuri brīvības pieminekļa izgaismošanai dāvina 12 apgaismas balstus. Pamazām noslēdz būvdarbi, lai brīvības piemineklis iemirdzētos 18. novembrī. Turpina Madara Līcīte. Uzņēmums Tehnopal ir Nos Europe, kopš 2008. Gada ražo industriālās apgaismas balstus un mastus, kā arī ceļu un pārvadu drošības konstrukcijas. Tā ražotos produktus var redzēt ne gandrīz katrā Latvijas pilsētā, bet arī daļā Eiropas valstu. Tādēļ pats par sevi saprotams bijusi vēlme saražot un uzdāvināt apgaismas balstus brīvības pieminekļiem. Pat doma, kad kādas citas valsts ražoti balsti, stāvēs pie mūsu brīvības simbola, mēs nevarēsim pa naktī mierīgi gulēt. 12-11 metrus garie balsti vēl gaida cinkošanu un krāsošanu, lai novembra sākumā tiktu aizvesti pildīt galveno uzdevumu – būt par balstu prožektoriem, kuri tumšajā laikā izgaismos brīvības pieminekli. Man pašam ir patriotiska sajūta, un puišiem ne tikai skaidroju, bet viņi to paši arī pateica, ka, teiksim, pēc ļoti ceru šā gada 18. novembrī, kad viņi ar saviem bērniem, savām ģimenēm aizies uz šo laukumu, brīvības piemineklu laukumu, un skatīties uz mūsu brīvības simbolu, un varēs pateikt, ka viņš ir daļa no šī projekta, un kad, teiksim, tētis ir metinājis vai tētis ir projektējis, nu, es domāju, tas ir diezgan patīkami jebkuram no mums. Ražotāji prognozē, ka balsti droši stāvēs vismaz gadus 20. Pēc to uzstādīšanas tiks sākts darbs pie apgaismojuma ierīkošanas. Gaismekļi specifiski izmērītos leņķos izgaismos visus brīvības pieminekļa tēlus, tie iekļausies vidē un būs gandrīz neievērojami. Šī sajūta būs ļoti gaiša šeit. Tanī pat laikā tā nebūs pārspīlēta vai kā savādāk iejaukšanās, teiksim, esošajā pieminekļa ansamblī. Bet katra detaļa būs saskatāma, arī pats piemineklis būs redzams. Brīvības piemineklis ir tautas brīvības simbols, kam arī diennakts tumšajā laikā jātop gaišam. Tieši tādēļ 2018. Gada nogalē Domu biedra grupa pēc bijušā valstu prezidenta Valda Zatlera iniciatīvas nodibināja brīvības pieminekļa izgaismošanas fondu, un no jau pavisam drīz, 18. novembrī, piemineklis iemirdzēsies jaunā gaismā. Madara Līcīte, Aivars Ērdmanis, Latvijas televīzija.